tam bol závodsko-nemtej z tej city. Vy sam púsem, konec. Ech, píza, píza. Mam patika, iznieva, píza by forši. I tā Vecpilsēta interesanta bija. Renze. Jā, bijam, bet nekaifa nuļa īstenībā. Ļoti turistiska, un mēs neiegūvam baudu nekādu. Ja. Viņi no spēles. Kāda spēle? Asinskrīd. Jā, tas ir interesanti pastīties. Ja. Tiešām tie, kas ir asinskrīd fani, tie var braukt uz tejiem pastīties, jo nu baigi. Bet nu to cilvēku daudzumu, tas vienkārši čau. Tur jābrauc nesezonā. Arī smuk. No. Jūras ir klošs, bet jau dar iet kaut kur izbraukt. Jā. Nu, mēs paņēmam šoreiz variantu tīri jūras, jā. Lai saprast, vai mēs to gribam vai ne. Mēs sapratam, ka nē. Tīri uz jūras mēs mums nav. Nu kāda jocīga vieta. Kermeterī. Vai interesanti, vai ne? O, ka šitas siena. Tas ir tajā pusē, kur mēs bijam. Ir tāda vieta, mēs neredzam. A, siena, to ir šeit. Tā puse ir foršāk. Tā puse ir foršāk. Oh, tie kas tā, Roma. Vat tur es gribēšu, tur, nu blīn, tas ir mans sapnis. Mums bija plāns toreiz braukt, bet visu plānu sabojāja Covid. Ar rezo un prese. Šķības turnīts arī kaut kāds tur.